Cīņu ar zaļo pūķi sākus arī Krievija. Kaimiņu valsts prezidents dzeršanu pielīdzinājis nacionālajai nelaimei un licis ierobežot alkohola lietošanu. Pirmie lēmumi jau pieņemti, tomēr eksperti šaubās, vai tie liks Krievijas iedzīvotājiem atteikties no stiprajiem dzērieniem. Ziņo mūsu Maskavas korespondente Māri Jansone. Krievijas prezidents Dmitrijs Medvedjevs alkoholismu Krievijā nosaucis par nacionālo katastrofu un pieprasīs steidzīgi pieņemt lēmumus dzeršanas apkarošanā. Viņa paša iniciatīva ir noteikt minimālo cenu šņabim, kā arī aizliegt pārdot alu un citu vājo alkoholu tilpumos, kas lielāk par 0,33 litriem. Alkoholismu dēļ vīriešu vidējais mūža ilgums Krievijā ir tikai 59 gadi, turklāt atsevišķos reģionos tas ir pat 51-52 gadi. Aptaujas rāda, ka krīzes laikā cilvēki Krievijā ekonomē uz pārtikas produktiem, tomēr alkohola patēriņš gan nav samazinājies. Tiesa, alkoholiskie dzērieni, kas tiek patērēti, ir kļuvuši lētāki, īpaši tas attiecas uz apdzīvotām vietām ārpus Maskavas. Iedzīvotāji domas dalās par iemesliem, kādēļ Krievijā tik daudz dzer. Kādam liekas, ka alkohols ir pārāk pieejams, kādam dzīve grūta. Piemēram, es dzeru, kad sastrīdos ar meiteni. Bija taču vienlaiks sausais likums pareizi. Andropova laikos neviens nedzēra. Kāzas bija, kā saka, sausas, bez vīna, bez alus, bez nekā. Kāpēc tagad tā nevarētu? Reģionu vadība, kā nu kurš māk, ķērusies pie prezidenta pavēles izpildes. Piemēram, kāds vietējais Novosibirskas apgabala deputāts par savu naudu pret dzeršanu nokodējis pārsimt iedzīvotājus. Tiek apspriest arī vērienīgi pasākumi, piemēram, valsts monopola ieviešana alkoholam. Speciālisti gan šaubās, vai šie pasākumi ko īpaši mainīs. Alkoholisms ir sociāla un medicīniska problēma, kur ar alus tirgošanas ierobežojumiem neko nepanākt, īpaši depresīvajos reģionos. Ko darīt ar lauku vīrieti Smoļenskas apgabalā? Būtu pilnīgi skaidrs ārstēt, pat piespiest pievērsties veselīgam dzīvesveidam un nodrošināt ar kaut kādu darbu. Bet darba devēja šos cilvēkus nemīl. Schēma ir skaidra. Cilvēks nedēļu strādā, saņem algu un nedēļu dzer. Ar viņiem ir ļoti grūti. Bet ko darīt šādā degradētā sociālajā vidē, atbildes nav nevienam. Vidēji uz vienu Krievijas iedzīvotāju, ieskaitot zīdaiņus, gadā tiek patērēti 18 litra alkohola. Tas ir divreiz vairāk nekā Pasaules veselības organizācija noteikusi, ka dzīvībai bīstam daudzumu. Māri Jansone, Maskavā, speciāli Latvijas televīzijai.